Re! Viss ēters ir te! Karš Ukrainā, pasaules un Latvijas reakcija uz to noteikti spēlēs būtisku lomu šodien gaidāmajās Saeimas vēlēšanās. Kuri būs ieguvēji un kuri zaudētāji, tendences redzēsim jau pavisam drīz, bet dati par partiju popularitāti februārī, vēl pirms Krievijas uzbrukuma, iezīmē partiju popularitātes starta līnijas. Vislielākais atbalsts pirms kara Ukrainā bija partijai Saskaņa nedaudz virs 10%, uz otro vietu pakāpusies valdība vadošā Jaunā vienotība. Trešajā vietā ir Nacionālā apvienība, kura pavisam nedaudz apsteigusi Zaļo un Zemnieku savienību. ZZS ilgu laiku reitingā bijusi otrajā vietā, taču februārī noslīdējusi uz 4. Pēc tam sako partija Latvija pirmajā vietā ar 4,3%. Tas partija līdz šim ir labākais rezultāts. Tikai mazliet atpaliek attīstībai par un progresīviem. 3,1% aptaujā atbalstījuši jauno konservatīvo partiju, savukārt nedaudz virs 2% atbalsts bijis Latvijas Krievu Savienībai, Latvijas Reģionu Apvienībai un partijai Katram un Katrai. 1% slieksni pārsniegusi arī partija Republika. Un vēlreiz jāuzsver, ka šāds atbalsts partijām bija aptaujā, kas veikta neilgi pirms Krievijas iebrukuma Ukrainā. Un pētījuma aģentūras SKDS vadītājs Arnis Kaktiņš pauž, ka vairākām partijām šis notikums rezultātu var mainīt. Citas aptaujas rāda, ka šobrīd visdrīzāk diezgan liela daļa krievalodīgo ir tādā pārdomu procesā, neziņā, apjukumā, mēģina saprast, kas notiek, pa jaunu pārformulēt savus viedokļus. Un, protams, ka tas var atstāt iespaidu uz to partiju popularitāti, kuras lielā mērā balstījās uz šo krievalodīgo balsīm. Nu, mēs redzam, ka Saskaņa ir ieņēmusi diezgan skaidru un nepārprotamu pozīciju, mēs redzam, kas bija tie notikumi, kas tā negaidīti notika Latvija pirmā vietā, kur arī mēs redzējām, kad februārī popularitāte bija mazliet pieaugusi, mums ir Latvijas Krievu Savienība, tā kā skatīsimies. Šeit es pielieku jautājumu zīmi, kas un kā turpmāk būs ar šo partiju popularitāti. No aptaujātajiem 1815 respondentiem 24% atbildēja, ka nezina, par ko balsot, savukārt 17,8% teica, ka vēlēšanās nepiedalīsies.